Labdien, godātais būs speciālisti. Ir pēdējais vasaras mēnesis, kalendārā redzam, ka ir augusts, bet jūtam, ka no rīta ir stipri vēss un mitrs, bet pēcpusdienā ir silts un, kā pa soli laika prognozes, būs ne tikai silts, bet arī sutīgs. Tas nozīmē, ka vasara ir reāli beigusies. Ar karstā ūdens apgādi mēs esam spoži tikuši galā, un tālāk ir jādomā atkal par jauno apkurses sezonu. Ievadam šai apkurses sezonai mēs rīkojam semināru par mērījumu rezultātu izmantošanu siltuma apgādes un citu energoapgādes veidu sistēmas, viedas enerģijas vadības izveidei. Tātad mēs aplūkosim šeit iespējas, ko mums dod mobilā telefona operātora šis pārklājums, savienojumā ar šaurās joslas tehnoloģiju un lauka iekārtām, kuras ir savienotas ar siltuma enerģijas mērītājiem, lai šos datus varētu telekomunikācijas speciālistiem zināmā veidā ar pazīstamiem protokoliem pārvietot tā, lai tas tiktu liederīgi atdots tālāk un strādāt ar mākslīgā intelekta pielietojumu pie tā, lai dotu katram sistēmas vadītājam, lietotājam pilnu iespēju izmantot, lai radītu savu tieši visizdevīgāko pārvaldības veidu šajās sistēmās. Tiekamies šeit, Rīgas motoru muzejā, 5. septembrī, 10. no rīta, kafija, 10:30 semināra sākums. Uz redzēšanos!